Re, viss ēters ir te! Ar īpašu piemiņas pasākumu ārlietu ministrijā godināta bijušā Latvijas ārlietu ministra vēstnieka, deputāta un ārsta Georga Andrejeva ieguldījums Latvijas valstiskumu un ārlietu dienesta atjaunošanā un stiprināšanā. Cilvēks ar šarmu un stingrību, kurā ieklausījās gan Latvijā, gan pasaulē, tā par Georga Andrejevu izteicās viņa laika biedru un darba turpinātāja. Georgs Andrejevs par Latvijas ārlietu ministru kļuva īsi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas valstīs svarīgā brīdī, kad tapa Latvijas ārpolitikas pamati, un viņa devumu gan Krievijas armijas izvešanā no Latvijas, gan valsts ceļā uz starptautiskajām organizācijām atcerējās arī bijušais Zviedrijas premjerministrs, ārlietu ministrs un laika biedrs Kārls Bilds. Šeit bija ļoti grūti pieņemt lēmumus, jo daži no tiem bija sarežģīti gan pēc būtības, gan tāpēc, ka par tiem ārpusē bija maz informācijas, piemēram par Skrundzes lokatoru. Tas bija ļoti slepens objekts, par ko tikai nedaudzi zināja pašā Latvijā, nemaz nerunājot par manu zemi, Zviedriju. Bet pēkšņi radās vajadzība zināt pilnīgi visu, lai varētu, piemēram, runāt ar Krieviju un būt ļoti uzticams, lai panāktu vienošanos. Un te ministrs Andrejevs spēlēja kritiski svarīgu lomu. Viņš mīlēja Latviju un Latvija mīl viņu. Un mēs kā ģimene esam pārsteigti, jo gan no ārlietu ministrijas, gan no aizsardzības ministrijas, gan no valsts prezidijas ir bijis tik liela atsauksme tagad gan atvadīšanās, gan šodienas pasākumā, un tas tiešām ir ļoti aizkustinoši. Georgs Andrejevs bija arī Latvijas vēstnieks Kanādā un Eiropas padomē Strasbūrā, kā arī Eiropas parlamenta deputāts. Piemiņas pasākumā klāt bija arī Georga Andrejeva kundze Anita, mazbērni un mazmazbērni.